Re! Viss ēters ir te! Mākslinieks Indriķis Zebariņš daudziem zināms ar vārdiem, cik jauki gan dzīvot pasaulē. Tā nosaukta arī izstāde, kas izveidot Kuldīgas novada muzejā par godu mākslinieku 140 gadu jubileju. Un tā atklāja, cik daudz šķautņaina un nesalaužama bija mākslinieka personība. Kas ir Indriķis Zebariņš un kāds viņš ir bijis? Kāds teiktu lielisks fotogrāfs, kāds ka mākslinieks vai mūziķis, kāds ka trāpīgu karikatūru autors, bet vēl kāds viņu sauks par izteiksmīgu grāmatu ilustratoru, jo neviena vien paaudze Andreja Upīša sūnu ciema zēnus, jaunstura viņa zaļo grāmatu vai vairākus latviešu tautas pasaku izdevumus ir iepazinuši tieši ar Indriķa Zebariņa ilustrācijām. Tik plāša personība par godu mākslinieka 140 gadu jubilejai aptvērta Kuldīgas novada muzejā izveidotajā izstādē, cik jauki gan dzīvot pasaulē. Tā viņš mēdza parakstīt vēstules un ir maldīgi domāt, ka mākslinieks nepiedzīvoja rūktus brīžus. 1951. Gadā viņa apcietina. Pēc Staļina nāves viņš tiek laukā no tā cietuma jau 55. Ātrāk. Mākslinieka savienībā viņš bija pirms kara sakarā apcietinājumu viņu izslēdz. 56. Viņa atkal ņem atpakaļ. Nu, laikam jau tāpēc, ka viņa darbi sabiedrībā bija zināmi, populāri, tauta viņa bija iemīlējusi un salauzts viņš nebija. Paralēli izstādē izveidot arī muzeja pedagoģijas nodarbība, kurā sagatavoti dažādi uzdevumi, pat grāmatiņas, lai bērni pēc iespējas aizraujošākā veidā uzzinātu par mākslinieku novadnieku. Jāteic, ka te paviesojušies teju visi skolēni no Kuldīgas pamatskolas, kurai šogad iedots Indriķa Zebariņa vārds, jo skolas vecais korpus savulaik ir bijusi mākslinieka pirmā skola. Es uzzināju, ka viņa bija daudz bērnu ģimenē, viņš bija 11. Un es arī uzzināju, ka viņš spēlē vijoli, viņš zīmē kārtas, un viņš arī tā viņas pārdeva, un tā arī uzzināju par viņu talantu. Es par to lepojos, ka viņš mācījās mūsu skolā. Man viņš ļoti patika, jo viņš bija gudrs, viņš skolā ļoti labi mācījās, un viņš vienā gadā pabeidza divas klases. Un viņš tikai bija kārtīgs, man ļoti patika viņa ilustrācijas. Kad ir globalizācija, kad mēs visi esam pasaules pilsoņi, šķiet reizēm pat aizmirstās savu valodu. Ļoti svarīgi ielikt to, cik viens cilvēks, kas ir nācis no vienkāršas izcelsmes, kas ir uzaudzis milzīgā ģimene, kas savā dzīvē ir pārdzīvojis, sazina, ko spēja saglabāt sirdi tīru, dvēseli tīru, viņš mīl cilvēkus, viņš mīl savu dzīvi, viņš mīl savu valsti, un viņš ir gatavs par to arī pastāvēt. Daudzās atmiņās Zebariņš palicis ar savu labsirdību un humoru izjūtu, un vēroties viņa karikatūrā šķiet, ka mākslinieka redzējums bijis pārlaicīgs, jo pasaules vista joprojām dēj krīzes olu. Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Skrundas televīzija.